Ēteris Tučkas terora laika funkcionārs un nelegālās komunistiskās partijas kaujinieks cīņā pret Latvijas Republiku. Tā Jānis Vīdru piesaka biedrība publiskās atmiņas centras. Latgales vēsturnieks Kaspars Strots izpētījis, ka Zvīdris strādāja sametos, kas nevien sludināja bolševismu, bet arī represīvi izturējās pret citām idejām, tostarp brīvu, neatkarīgu Latviju. Pirmo reizi pieminekli komunisma ideologam uzstādīja padomju vara. Pirms 4 gadiem to atjaunoja Rēzeknes pašvaldība. Piemineklis atrodas Viļānu ielas malā, ko 2020. Gadā remontēja. Ar Eiropas Savienības līdzfinansējumu ielu pārbūvēja, lai piesaistītu uzņēmējus, tostarp kādu, kas būtu ar mieru sāk darboties blakus uzceltajā spā. Piemineklis bija apdrupis un apaudzis ar sūnām, stāsta pilsētvides un attīstības pārvaldes vadītājs. Projektu vadība un arī pašvaldības vadība pieņem lēmumu, ka arī jāiedot nedaudz jaunu tādu skatienu šim objektam. Papildarbus iekļāva uzsāktajā projektā. Līdz ar to atsevišķs domes lēmums nebija nepieciešams. Pašvaldība tam veltīja apmēram 7000 eiro. Atjaunoto pieminekli pēcāk svinīgi apmeklēja Bariņš Rēzekniešu, noliekot ziedus. Viens no viņiem bija Jaroslavs Ivanovs. Tagad viņš ir saimniecības vadītājs pašvaldības sporta pārvaldē. Agrāk viņš vadīja padomju armijas veterānu biedrību, bet pirms 15 gadiem viņu ievēlēja pirmajā Rēzeknes domē, kurā par mēru kļuva Aleksandrs Bartaševičs. Zvīdra bija Latgales revolucionārs. Ja tu bija, no manuprāt, tas bija ne mūsu biedrībai ziedu novikšana, tas bija akcija no Latvijas socialistiska partija. Ivanovs šīs partijas biedrs vairs nav, bet pieminekļa demontāžu neatbalsta. Piemineklis atrodas nomaļā vietā, daudzi vietēji nemaz nezina par tā eksistenci, vērtē Iveta Mietule, Rēzeknes pagaidu administrācijas vadītājas vietniece. Vienlaikus vēl pirms publiskā atmiņas centra vēstules par pieminekli jautājumus administrācijai uzdevuši arī rēzeknieši. Budžets un visas šīs finansiālās problēmas bija prioritāras attiecībā pret pieminekli, bet šobrīd arī noteikti pienākus laiks arī šim piemineklim. Demontēt pieminekli līdz 11. novembrim, jeb lāčplēša dienai, kā to rosinājis publiskās atmiņas centrs, nepaspēs, jo vēl jāprēķina, cik tas izmaksās, un tad jāizsludina iepirkums darbu veikšanai. Tas varētu notikt nākamgad, pieļauj Mietule. Pašvaldībai gan vēl nav skaidrs, ko darīt ar pieminekli vēlāk – pārvietot vai iznīcināt. Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde skaidro, ka ja atzīs, ka piemineklim ir mākslinieciska vērtība, to varētu atdot okupācijas muzejam vai kādam vietējam muzejam. Uz viņu varētu attiecināt tos nosacījumus, kas ir saistīti gan ar totalitāro režīmu, nu, slavināšanu, zināmā mērā arī kara slavināšanu, un iespējams, ka šādam objektam tiešām publiskajā ārtelpā nevajadzētu atrasties. Publiskās atmiņas centrs līdz ar pieminekļu demontāžu Rēzeknē aicinājis pārsaukt arī vairākas ielas. Jāņa Zvīdra vārdā nosauktā iela Rēzeknes novada Sonduros pārsaukta pagājušogad. Dinieģim Ļanva Māris Justs, Latvijas televīzija.